Uzklausīsim šai dienai paredzētos mūsu Kunga Jēzus Kristus evaņģēlija vārdus, kā tos pierakstījis Lūka 9. Nodaļā. Tad viņš visiem sacīja, ja kāds grib man sekot, tas lai aizliedz sevi, lai ņem savu krustu ikdienas un seko man. Jo kas savu dzīvību grib glābt, tas to zaudēs, bet kas savu dzīvību manis dēļ zaudēs, tas to izglābs. Kāds ieguvums cilvēkam, ka viņš iemanto visu pasauli, bet sevi pašu pazudina vai nodara sev ļaunumu? Tie ir svēto rakstu vārdi. Šodien lasītā rakstu vieta bieži tiek skaidrota tā ļoti vienkāršoti. Un tāpēc, manuprāt, nepilnīgi un pārprasti. Piemēram, šie vārdi, kas grib man sekot, tas lai aizliedz sevi. Tiek tulkoti kā tāda sevis noliekšana, atteikšanās no sevis, kā atsacīšanās pašam no savas vērtības, nozīmes, esības, arī esības prieka, ko vēl vairāk pastiprina vārdi, lai ņem savu krustu, un to ir tik vienkārši uztvert kā, es nezinu, tādu pamudinājumu uz ciešanām. Vēl tālāk, nākamā teikumā, kas savu dzīvību grib glābt, un kas savu dzīvību manis dēļ zaudēs. Šādā gaismā jau bezmaz nepārprotami. Mēs sadzirdam tādu kā aicinājumu uz moceklību, tādu kā visa pamešana un atteikšanos no visa sekošanas Kristuma dēļ. Tomēr tekstā lietoto vārdu daudznozīmīgums un šo dažu nedaudzo Bībeles pantu tāda iekšējā loģika, kā arī atrašanās noteiktā evaņģēlija kontekstā, diezgan pārsteidzošā veidā sasaucas ar to, ko dziļākā garīgas izpratnes līmenī šodien esam sākuši apzināties par cilvēka dvēselē, apziņā un zemapziņā notiekošo. Par to šovakar arī padomāsim, mēģināsim sadzirdēt, kā šie vārdi atskan mūsu dvēselēs klusuma brīžos un saklausīt to, ko tie mums vēlas pasacīt. Vispirms jau šīs Jēzus sarunas ar mācekļiem norises vieta un apstākļi. Lūkas evaņģēlija izklāstā tā ir vieta, kur Kristus jautā saviem mācekļiem, vispirms, ko cilvēki saka par mani. Un nāk dažādas atbildes. Citi saka pravietis, citi saka Ēlija augšām cēlies, vēl citi saka Jānis Kristītājs. Un tad Jēzus jautā, bet ko jūs sakāt par mani, kas es esmu? Un tur nāk Pētera liecība, kur Pēters saka, tu esi Kristus. Un Jēzus šajā vietā piekodina viņiem par šo atklāsmi nerunāt, klusēt, nevienam nestāstīt. Un viņš to pamato tā, jo cilvēka dēlam būs daudz jācieš. Jātiek vecajo un virspriesteru un rakstu mācītāju atmestam un nonāvētam, un trešajā dienā tam būs augšām celties. Un tieši šiem vārdiem tad arī seko šovakar dzirdētā rakstu vieta. Tad viņš visiem sacīja, ja kāds grib man sekot, tas lai aizliedz sevi. Man šķiet, ka šī iepriekšējā piekodinājuma gaismā par to, ka nevajag runāt par to, nevajag nevienam stāstīt par šo atklāsmi, par šo apziņu, ka Jēzus ir Kristus, ka šī piekodinājuma gaismā
Lasot šodienas tekstu, tajā vairs ne drusciņas nav no aicinājuma uz moceklību. Gluži pretēji, manuprāt, tā ir nepārprotama vēlme savus mācekļus pasargāt. Un sekot Kristum, vairs nešķiet nozīmējam doties viņam līdzi nāvē. Gluži pretēji, Jēzus atklāja mācekļiem alternatīvu. To rīcību un attieksmi, ko viņš sagaida no saviem sekotājiem. Citviet evaņģēlijos Jēzus pat saka, turp, kur dodos es, jūs nevarat nākt. Uz ko tad Kristus mudina savus mācekļus? Kas grib man sekot, tas lai aizliedz sevi. Ko nozīmē šie vārdi? Ko nozīmē aizliegt sevi? Es uzdrošināšos teikt, ka šajā vietā un šajā kontekstā Jēzus runā par cilvēkam raksturīgo priekšstatu vai izjūtu, ka tas, kā es redzu pasauli, ka tas, kā es redzu pats sevi, ir neapšaubāma patiesība. Viņš runā par vēlmi pieķerties kādām ārējām lietām, tēliem, idejām, priekšstatiem. Jā, arī par Dievu, arī par pašu Kristu. Jo šos priekšstatus un idejas veido pirmkārt jau mūsu pašu pieredze, mūsu pašu ego. Un tas ir ļoti ierobežoti. Tā ir tikai daļa no īstenības. Tas ir tikai mūsu pašu redzējums. Bībeles mācība, kristīgā mācība, nepārprotami izceļ cilvēku kā vērtību Dievu priekšā. Atcerieties to vietu, kur Jēzus, stāstīdams kādu līdzību, teica, ka pat zvirbuļiem nekas nenotiek bez Dieva ziņas. Un viņš jautā, vai jūs neesat daudz vairāk vērti kā zvirbuļi? Tāpēc diezgan droši varam sacīt, ka šī sevis aizliekšana, ko piemin Jēzus, nerunā par atteikšanos no savas vērtības, nerunā par atteikšanos no savas patības, savas esības Dieva priekšā, bet par kaut ko citu. Par mūsu priekšstatiem, aizspriedumiem, neīstām vajadzībām, iedomām un pārliecības par to, ka mani priekšstati ir absolūta patiesība. To visu gan ir jāmācās pamanīt, redzēt tam visam cauri, jo tas nozīmē mācīties kļūt atvērtam Dieva priekšā, gaidīt no Dieva vadību, ļaut, lai viņš rāda ceļu, kurā sekot. Dzīves pieredze, vai pareizāk sakot, dzīvē pieredzētais, ir tas, kas veido cilvēku priekšstatus un pasaules izjūtu. Mēs pat īsti neapzināmies, kā mūs ir veidojušas visdažādākās pieredzes, sākot jau no bērnības. Visvairāk tieši no bērnības notikumiem, ko varbūt pat neatceramies. Mēs daļēji spējam apzināties savu vērtējumu, mēs daļēji spējam apzināties savas šodienas izjūtas par šīm pieredzēm. Un tur var būt ļoti daudz kas – sāpes, prieks, visa cilvēcisko izjūtu gamma, kā nu kuram, kādās attiecībās. Bet mēs neapzināmies, jo īpaši runājot par sāpīgajām pieredzēm, kas mēs bijām pirms tām. Tas, ko mēs apzināmies kā sevi, kā savu patību, aizsedz to, kas mēs patiesībā esam, kādus mūs redz Dievs. Tāpēc aicinājums
aizliegt sevi attiecas uz šo noslēgtību sevī, uz šo pieredzes veidoto patību. Un tas ir aicinājums apklust Dieva priekšā, paļauties uz viņa mīlestības apsolījumu, lai ieraudzītu, ka tik daudz no tā, ko apzināmies kā sevi, savu būtību, patiesībā ir pieredzes veidotas aizsardzības līnijas. Un tagad paraudzīsimies teikumā, šajā pašā teikumā uz aicinājumu ņemt savu krustu ikdienas. Atkal, iepriekš runātā gaismā varam sacīt, ka te nav runa par kādu vienreiz veicamu darbību, sevis aizliekšanu vai atteikšanos no sevis. Tas ir darbs, prakse, ikdienas ejams ceļš, atgādinot sev, ka mans priekšstats par sevi un par pasauli visdrīzāk ir nepilnīgs. Atkal un atkal atgādinot sev, ka ir jāraugās cauri pieredžu radītajai viltus patībai un priekšstatiem. Un tur, kā ceļvedis ir centieni saskatīt Kristu to, kā Dievs uzlūko mani pašu un pasauli. Un tagad mazliet pakavēsimies vēl pie viena teikuma. Kas savu dzīvību grib glābt, tas to zaudēs. Bet kas savu dzīvību manis dēļ zaudēs, tas to izglābs. Un šķiet, ka šajā vietā jau pats mūsu latviešu tulkojums mūs vēlas atkal aizvest atpakaļ pie tā vienkāršotā skaidrojuma par atteikšanos no sevis, par sevis upurēšanu Kristus dēļ, vai ne? Tad ir jāpaskaidro, ka vārds, kuru mēs šeit lasījām kā dzīvība, drīzāk runā par dvēseli. Evaņģēlija oriģināla valodā ir lietots vārds psihē. Viens no iespējamiem tulkojumiem tiešām ir dzīvība, kaut gan arī tikai caur elpas jēdzienu. Taču viss šīs rakstu vietas konteksts, manuprāt, ļoti skaidri prasa pazīstamāku, ja arī noslēpumaināku tulkojumu. Šis vārds nozīmē dvēseli. Vārdnīcu skaidrojumi saka, ka šajā ziņā vārds psihē apzīmē mūsu sajūtu, ilgu, alku, arī tam pretējo izjūtu kā nepatika, mājvietu. Vēl citā skatu punktā dvēseli ir tas mūsos, kas iemanto mūžīgo dzīvību, piederību Dieva valstībai, tātad tas, kas mūsos atspoguļo Dieva pilnību. Un šķiet, ka tieši šīs abas nozīmes Jēzus arī lieto. Vispirms vārdos, kas savu dvēseli grib glābt. Ja mūsu pieredzes ir izveidojušas kādu noteiktu veidu, kā mēs redzam pasauli un kā mēs apzināmies sevi tajā, proti mūsu sajūtas, ilgas, alkas, mūsu reakcija uz visu, kas notiek, un tā ir dvēsele, vai mūsu izjūtā pat dzīvība. Tā ir dvēsele, ko gribam glābt, saturēt mūsu individuālā patība. Tad nav grūti saskatīt, ka patiesībā tā iznāk tveršanās diezgan ierobežotā, pieredžu izveidotā, ego vadītā pasaulītē, noslēdzoties tajā un pazaudējot visu, ko Dievs mums patiesībā ir atvēlējis. Mūsu dvēseli tādu, kā to redz viņš. Dvēseli, kādu to gaida mūžīgā dzīvība. Savukārt, aizliedzot sevi, kā iepriekš skaidrojām, mācoties redzēt cauri savai salaustībai, atveroties Dieva mīlestībai,
atdodot savu ierobežoto pašaizsardzībā un bailēs sakņoto sajūtu, viltus ilgu un alku, neskaidras cilmes nepatikas, pildīto dvēseli Kristus dēļ, tādēļ, lai piederētu viņam, viņa ceļam, mēs varam iemantot, piedzīvot, izglābt savu īsto, autentisko patību, savu dvēseli tādu, kāda tā ir Dieva priekšā, tādu, kas ir piederīga viņa valstībai, tādu, kam ir daļa mūžīgajā dzīvībā. Un visbeidzot vēl mazliet par pēdējo teikumu šīs dienas lasījumā. Kāds ieguvums cilvēkam, ka viņš iemanto visu pasauli, bet sevi pašu pazudina vai nodara sev ļaunumu? Kad cilvēka dvēsele ir aizlausta, ierobežota, īpaši agrīnu, sāpīgu pieredžu dēļ, cilvēks cieš. Viņš ir atrauts no Dieva. Viņš ir atrauts no tā, kas ir viņa īstā būtība un patība. Un tas ir visu sāpju pamats un centrs, visbiežāk pat neapzināts, visbiežāk dažādos veidos slēpts, nomaskējies, pārveidojies. Viens no veidiem, kā cilvēks bēg no šīm sāpēm, ir paslēpjoties aiz viltus mērķiem, vērtībām, vajadzībām pēdiņās. Tas var būt materiālas lietas, bet arī nemateriālas. Piemēram, vajadzība visu pamatot un izskaidrot, visu pārzināt, kontrolēt un saprast. Iemantot pasauli, šie vārdi šajā ziņā, manuprāt, attiecas tieši uz visu minēto. Uz jebko, kas ļauj neuzlūkot savas sāpes, savas dzīves patiesību un arī savu atbildību kaut ko mainīt, dziedināt, meklēt. Atbildību par to, kā jau šīs dzīves laikā izmantot iespēju atgūt savu dvēseli tādu, kādu Dievs to redz savā priekšā. Pirms sāpēm, pirms bailēm, pirms vientulības. Jo tas nozīmē dalību Dieva valstības nākšanā. Tas nozīmē, ka tava rīcība radīs mazāk ciešanu tev pašam un cilvēkiem tev līdzās. Iemantot pasauli šajā ziņā nozīmē bēgt un slēpties no Dieva. Un tas nozīmē sevi pazudināt. Apzināties Dieva mīlestību. Ar visu savu būtību aptvert, ka Dievs ir Kristu atklāts cilvēkam pieejamā pilnībā. Piedzīvot apziņu, ka Kristus dēļ mēs pilnīgi droši zinām, viss ir piedots, viss ir atraisīts, nozīmē saņemt jau šajā pasaulē, šajā dzīvē atbrīvošanu, kas paver ceļu dzīves pārveidē. Taču tas neatceļ. Ikdienas veicamo ceļu, sekojot Kristumu, apzinoties sevi kā viņa līdzgaitnieku Dieva valstības iemiesošanā. Un pirmais solis ir mācīties uzticēties. Mācīties klusumā ieklausīties, kas ir aiz visa tā, ko veidojusi mana pieredze, manas sāpes. Atvērties Dievam, sekot Kristum ikdienas, apzinoties, ka Dievs ir mīlestība. Apzinoties, ka Kristu ir piedots viss. Ka Dievs ir klātesošs šajā mirklī. Āmen.